Esam Liepājas olimpiskā centra manēžā. Jau pēc dažām minūtēm sāksies Elvi Florbola līgas spēle vīriešiem starp Mainiekiem Florbola klubu Kurši. Un šodienas Liepājnieku pretinieki būs Florbola klubs Valmiera. Valmieras vārti no jums pa labi. Gaišos formas tērpos. Un gols! Gols! Ļoti ātri, ļoti ātri. Liepājnieki jau gūst pirmos vārtus. Pirmais, nu jā, tas faktiski pirmais uzbrukums Mainieku izpildījumā. Un jau pirmie gūti vārti. Nu, diezgan tuvu arī atrodas abas vienības turnīra tabulā. Valmierai gan par vienu uzvaru ir vairāk, un šeit ļoti labi iespēja bija Liepājniekiem. Liepājnieku pretuzbrukums apturēts. Vēl viens pretrieciens no Valmieras un gols. Labs pretuzbrukums no Valmieras komandas puses, un sestajā minūtē rezultāts kļūst 1-1. Vārtu priekš tika atstāta nepiesekta. Griezītim bija laba pozīcija, lai pārspētu vārtsargu šeit. Nevisai sekmīgi Griezītis nospēlēja, nu tagad jācīnās aizsardzībā. Nu, tagad... Un gols, un gols. Raids Sozols ļoti pacietīgi izpildīja šo florbola augstāko soda mēru. Un rezultāts kļūst 2-1. Valmieras labam. Bumbiņ pie Edgara Rīmā Renko, šeit nelielā summa laukumā. Arī Mainieki diezgan aktīvi sedz. Levalds, gols! Skaists plauksts raidījums Levalda izpildījumā. Un Liepājnieki panāk neizšķirtu 2-2. 2-2. Nu, lūk, ko dod tādas kļūdas cena. Projām cīnās Patriks, viens no jaunākajiem komandas spēlētājiem. Pātri pārēja un gols! Un gols! Neveiksmīga Liepājnieku cīņa uzbrukuma zonā. Nepaspēja sakoncentrēt savus spēkus aizsardzībā. Kopumā labi. Aizsardzība demonstrē abas vienības šodien. Un gols! Kā es tikko paslavēju labo aizsardzību, tā panāk Valmiera 4-2. Pirmo reizi tādai vienībai šīnī mačā divu vārtu pārsvars. Bergmans vienatnē laužas. Gols! Un panāk 3-4. Nu, ja neizdodas uzlaust kolektīviem spēkiem Valmieras aizsardzību, var mēģināt to darīt individuāli. Kā to tikko parādīja Oskars Bergmans. O, skaists gols, skaists gols. Un Valmiera panāk 5-3 12. Minūtē. 32. Numurs Patriks Brieži. Vēl viens tālmetiens un gols. Vēl viens tālmetiens un vēl viens gols. 5. Numurs. 5. Numurs Kriš Lužinskis. Pastamies vēlreiz. Nu, jā, šeit ļoti tāls raidījums. Mēdnes mazākumā. Gols! Lūkā! Tā vietā, lai Valmiera panāk graujošāk pārsvaru. Mainieki soda. Viesus. Un Rihards Markus Smednis. Samazina rezultātu starpību. Lieliski nocīnījās laukuma vidusdaļā. Pretuzbrukums Valmierai. Gols! Nu, Valmiera beidzot atradu spraugu. Liepājnieku aizsardzībā nebija daudz momentu nevienai, ne otrai komandai šajā trešdaļā. Pretuzbrukums. O, skaisti gūti vārti. Un Valmiera panāk 8-4. 8-4. Trešās trešdaļas 13. Minūtes izskaņā.
Atkal nevisai sekmīgi nospēlēts uzbrukums zonā un atkal Valmiera soda. Pret uzbrukumā panākot 9-4. Metiens no tālākas distances un vēlreiz valmierieši gūst golu. Teju no centra līnijas. Sekmīgi šodien ir šie tālmetieni Valmieras izpildījumā. Jau vismaz 3 goli. Mačs ar to arī noslēdzas. Pēdējās sekundes atskan sirēna, kas vēstī, ka Floorball klubs Kurši savā laukumā šodien piekāpjas Valmieras Floorball klubam ar rezultātu 4-10.